Šovas ar pēkšu bagāts kļūs, vai? Šovas ar Kraibankas kredītkartes par 10 latiem. Nu viņam taču bija algas karte. Bez nodrošinājuma noguldījumā. Ārzemnieki viņam tādu komisiju noplēsīs. Pirkumi ārzemēs bez komisijas maksas. Kāpēc tieši Kraibankā? Tāpēc, ka Kraibankā bija... Atkārtoju. 10 latu gadā. Bez noguldījuma. Bez komisijas. Kraibankas kredītkartes. Ir pamats turpināt sarunu. Latvijas Kraibanka.